Labvakar, dārgie hokeja draugi, Bestsport Sport TV skatītāji. Šodien esam atbraukuši uz Jelgavu, kur burtiski pēc brīža sāksies mazais Zemgales derbijs. Savā starpā tiksies divas Latvijas hokeja līgas komandas, kas, kur mājaskalas atrodas vismazākajā attālumā vienotas attiecīgi. Zemgales hokejisti, kas šovakar uzņēma savu hokeja klubu uzvalnieku Monarchs. Atuliet arī sakos spēles pirmais iemetiens, tajā izdodas uzvarēt Monarchu vienībai. Jā, nu, labas komandas šokar pieteikušas praktiski labākos iespējamos sastāvus. Savu ozolēt Monarchu rindās gan nav pieredzējušā Vadim Romanovs, kurš arī Latvijas žurus rindās spēlēja divos pasaules čempionātos. Un vielēks ir starp komandas vadošiem uzbrucējiem. Taču tikmēr pašlaik arī Gads Gricīns, kas izdara uzmetienu pa Nikolai Žurkovs sargātajiem vārtiem. No Turcīņa laukums stūrī, Edgars Libbergs un Mihāls Bogdānovs tajā iesaistās, taču pašlaik Rīpa Monarchiem atgūt neizdodas. Un tikmēr tiek fiksēts pantiņas, iemetiens sakos hokeja klubu uzmanīt Monarchs aizsardzības zonā. Jā, nu jāatzīmē, ka abas komandas šo sezonu savā starpā jau trīs reizes ir tikušās, visās trijās reizēs pārāk bija uzmanīt Monarchs hokejisti. Nu, ja divreiz šie panākumi bija gan pārliecinoši ar 7-2 un ar 6-1, tad oktobra sākumā Monarchiem spēle izdevās uzvarēt vienu ar rezultātu 4-3. Tikmēr pēdējā laikā gan labāk sekmējies ar Zemgales hokejistiem, kuri pašlaik uzvarējuši iepriekšējās 5 spēlēs pēc kārtas. Un būtībā nu iepriekšējās zaudējumu tieši izdevēja pret Monarchiem. Tikmēr bīstama situācija Nikolai Žurkovs sargāto vārdu priekšā. Un ātras uzbrukums pretējā virzienā, jo Bauskas izdara metienu kvārtiem, taču uzbrukums ar Rēmiņu Bekšanu uzdodas atvairīt. Un arī pārtījums ar Rodņikovs, Zemgales hokejistu kapteins. Cīnās Aleksandrs Sidorenkovs. Rēns Demters arī pīzdara uzmetiem vārtu virzienā un Rīpa arī lido vārtos. Nu, brīdī, kad pirmajā periodā spēlēt vienu pusotru minūti, jau vienā no pašiem pirmajiem uzbrukumiem šajā spēlē. Vārds šķiet izdodas gūt Rēnim Demeteram. Nu, šķiet, ka neviens Rēni Demeter beigto metienu nepielaboja. Taču tikmēr spēle turpinās, iemetienā uzvar Zemgales hokejisti. Turcīņa laukuma līdz zonā Monarchiem brīdi Rīpa izdodas atgūt. Arī Jorens Grauds, meklēja partners, pats dodas uz priekšu, iet arī pretnieku zonā. No tur dziļāk raidīt zonā viņam neizdodas atgūt. Jā, nu kā tikko paziņoja informātors, tad vārds ir tiešām arī Gūrējus Demeters pēc Artjomu Ogorodņikovu piespēles. O, tikmēr Jelgavas hokejistiem Rīpa. Girds Zemīts ar to. Raid izdara tālu metienu pārējiņu Rīpa šargātiem vārtiem. Raid Rīpa gar laukuma apmalu, tur zonā Zemgales hokejistiem to noturēt neizdodas. Abas komandas veids sastāv maizes, Demeters ar Rīpa. Apspēlē ozo lapu. Rīpa sagumā Demeteram, Gončaruks tālu piespēlu Kerčam, nav precīzi, Zemgales hokejistam Rīpa izdodas atgūt. Kristaps Millers ar Rīpu, piespēlu vārtu priekšā, nu vēl viens bīstams moments, Nikolais Žurkovs sargāto vārtu priekšā. Tur Kristaps Millers izdarīja piespēlu gar vārtiem, 15. numuram. Ārķiram Patrikam, taču jā, nu. Nikolais Žurkovs bija vietā. Un pašlaik pirmajā periodā spēlētas 2 minūtes un 40 sekundes. Nu, Rīpa pēc iemetiena atstāja laukumu. Jā, ka līgas rezultīvākā spēlētājs sarakstā uzbilā ir uzreiz vesela 3 monāru spēlētāji. Tātad uzreizējais kurbada uzbrucēja Renāra Ungaļa ir Aleksandrs Kerčs juniors, tad ir Edgars Lidbergs un Mihāls Bogdānovs. Atcerēsimies oktobrī Mihāls Bogdānovs tika atzīts arī par visu čempionātu vērtīgāko spēlētāju. Nu, tagad novembrī šo titulu ieguva Rīgas Prizma vārtsargs Maksims Rešetnikovs. Kurš kopā ar komandu izcīnīja novembrī 3 uzvaras un lielā mērā pateicoties kuram
Nu, pašlaik Prizmas hokejisti tur kopērtējumā ir otrajā vietā. Tikmēr Monarchs hokejistiem izdodas ielausties pretinieku zonā. Pašlaik ir Mišārs Burdānos no tur rītu. Reims Denters ar to. No jau dažas ir cīnas, kas viņam gan uzsākt uzbrukumu neizdodas. Denters aktīvi pressing Edgars Lipsbergs. Un Monarchs pirmais uzbrucēja vietnējums. Tikmēr spriešdots Miks Komuls lielā ātumā, 1-2 pēc spēlētājiem, piespēlē uz kreiso malu Viktoram Jasjonam, viņš izdara metienu, kas gan lido garām vārtiem. Arī Pagricīns spēlē pa laukumu apmals, noturīt pašlaik zonā. Tuvojas vārtiem, izdara arī metienu, tur gan pretnieks viņam traucēja pacelt tiesnešu roku un atskan arī spilpa. Nu, pirmais norādījums šajā spēlē, un šķirtos norādījums soļi dosies viens cits kā kādu Monarchu spēlētājiem. Brīdī, kad spēlēts 3 minūtes un 47 sekundes. Zirgos hokejistiem pēc lieliskajas ārtā mača, būs arī pirmā iespēja spēlētājiem vairākumā. Uzmērīt visu soļu dod Selvis Žaubauskas. Viens no zināmākajiem Monarchu uzbrucējiem, atgādināsim Žaubauskas. Latvijā pirms šīs sezonas nebija spēlējis uzreiz 4 gadus pagājušo sezonu. Viņš spēlēja Ukrainas hokeja līgā Harkivas Dinamo rindās. Tikmēr Zemgales hokejas pozicijā ir nostājušies. Mēģinās izklāt šo vairākumu, bet cīņas piespēle zemāk. Tur Jasjons izdara metienu, atkārtots metiens. Cīņa laukums turī, tur Monarchiem ir īpa uzdodas raidīt pār visām zonām. Skaidrs, ka vairākumā pašlaik spēlētu pusi minūte. Abas komandas nomainās. Arī pie Jānis Bullītis. Ieslaps Cimermans dodas uz priekšu, piespēlē tālāk, redzam, kur Nīģinam rīp. Atpēc Zolī. Un to Raktarčo Grodņikovs izdara metiem, taču jādo Reims Lepsis ar zināmām grūtībām, taču rīpa tver. Redzam šo metienu arī atkārtojumā. Tikmēr iemetienas sekos Monarchu aizsardzības zonā. Iemetienā Rikards Remiņš, taču Monarchiem izdodas uzvarēt, rādīt rīpu pār visām zonām. Neviena no komandām nesteidz nomainīties. Reins Denters ar rīpu. Domāsim pašlaik vienīgo vārtu autors, piespēles kreiso malu ar tam Ogurudiko, un viņš izdara piespēlu vārtu virzienā, tā ir galīgi neprecīzi. Un rīpa atkal Jelgavnieku aizsardzības zonā skaidrs, ka vairāk atlicisko spēlēt nedaudz vairāk par pusi minūtu. Piespēlē vēlreiz uz kreiso malu, tur rīpa Klaus Plānits. Apsūdo vārts. Un atskan tiesnešu spīlu, ka tiek fiksēta zona. Un līdz ar to iemetienas sekos laukuma vietas zonā. Jāmskats, ka vairāk Matlīdzes spēlē 19 sekundes. Teiksim atklāt, Zemgales hokejistiem šajā vairākumā. Tā nopietni Nikolai Žukovs sargātos vārds apdraudēt nav izdevies. Iemetienā Artūrs Ābuliņš, Jelgavniekiem izdodas tajā uzvarēt. Tās Jorena Grauda metiens, nedodam garām vārtiem. Izdodas Monarchiem arī pārtvert, un Aleksandrs Kemps pašlāk arī dodas uzbrukumā. Centās apvadīt pretspēlētāju, tās, ka neizdevās. Laukumā atgriezies ar Rievs Žaubauskas, kurš uzreiz steidz nomainīties. Tikmēr Jelgavnieki atgūst rīpu par to Klaus Plānits. Laukuma zīmes zonā apspēlēt bija pretspēlētāju, atstāja rīpu uz labajā pusē Arturam Aboliņu. Tur Ozolaka Monarchs spēlētājs nospēlē veiksmīgi aizsardzību, atgūst rīpu. Taču turpat arī to pazaudē Artūrs Āboliņš. Klūp gan viņš, un arī vietēji līdzistēm nav sajūsmā, ka tiesnieši šūtu neatskan. Tikmēr retais Monarchu uzbrukums. Kurš arī būs no tiem neskmiekš, un saploks piespēlē rītus priekš Plānicam, kurš arī ieslīgā pretinieku zonā. Pagalām gals sākums, ka maikam izvērties Ozolaka Monarchs spēlētājiem. Reini Repšu sargātos vārds tāpu īstenu, ka apgraudot viņam pašlāk nav izdevies. Brīdīgi, ka jau pirmā padīvējā spēlēs praktiski 7 minūtes. Pašlāk cīņu laukumu neutrālajā zonā. Un arī tur veiksmīgāk un jāgalnieku.
Jā, nu, tas jau manis pašlaik līdz kultārtēm atrodas līdzās, tātad, kamēr Rozolika Monars ar 26 punktiem atrodas trešajā vietā, Jelgavniekiem 1 punktu mazāk, un viņi atrodas ceturtajā vietā. Nu, neliela asuma vārdu priekšā, pēc Solpausku metienu piespējušā Reimis Nepš, un ir pēc sakos jādās apiešais un cikšu zonā, iemetienā Mīzes Millers, Zemgalsku keistiem. Un Anis Āboliņš Madantiem, iemetienā Jelgavnieku pārāk. No tur Mārs Mīzes ripu raidājas žopo sargātajiem vārtiem. Nu, man ar tiem bija uzdodas atgūtnie, piespējas priekš, Anis Āboliņš, raidīt pretnieku zonā, kur pirmie pie tās ir zemgās aizsargi. Arī Mīzes piespējātos centra aplokam, aplokam to uzsvētu neizdodas. Nu, pašlāk aizsargātās zona, attiecīgi nācās minūtes kautiem atstāt to, Reimis Demters ar ripu. Nomainās abu komandas sastāvi. Un tikmēr Demteris pa kreiso malu dodas uz priekšu. Nu, mēģināja apspēlēt pret spēlētāju. Tas īsti neizdevās. Tikmēr Kricinskis izdara metienu no laukuma zonas. Taču Nikolais Žukovs to jāredzina. Un brīdī, kad spēlētas pirmie periodā 8 minūtes, iemetienis sakos Lodokonis aizsardzības zonā. Jā, nu, abas komandas arī ir izcīnījuši uzvaru savās iepriekšējās spēlēs. Atgājās ar mūsu tieši raidē, redzējām zemgās hokejistu tiešām prasmīgo sniegumu mačā par Dinamo junioriem, kurā zemgās hokejistu izcīnīja uzvaru ar 6-0. Maču gaitā nomainīts tik arī Māris Jučers, Dinamo juniors pamats vārtsargs. Tikmēr vien pirms pāris dienām Monars hokejista pārliecinošo 7-1 pārspēja Daugavpils vienību. Nu, tikmēr Nikolēm Žurkavam izdodas atvairīt kārtēju Jelgavnieku metienu, un 1-5 sekos viņam ar priekšējiem tiem punktā Jelgavniekiem Gats Kacīnskis, attiecīgi laukumā viņa spēcīgākais ritmējums. Gats Kricinskis ir otrs komandas rezultīvākais spēlētājs, lai gan viņam šī ir viena 8. Spēle šo zonu komandas sastāvā. Vien par 3 punktiem vairāk ir Viktoram Jasjonim, kurš Kricinskis spēlēja vienā maņā. Ap šie uzbrucēji vairākas iepriekšējās sezonas aizdīja dažādās Somijas hokeja līgās, taču nu ir atgriežies Latvijā. Tikmēr vēl ir tajā laukumā Kricinskis maina un iepriekšējās neitrālajā zonā. Iemetienā Jelgavniekiem izdodas uzvarēt. Raid ripu aiz vārtiem tur. Ripu atgūst Artūrs Ozols. Piespēlē uz labo malu, tur Gricinskis piespēlēties priekšu Jasjonim. Nu, tur Jasjonis pret Bogdānovu. Šajā divcīņā pārāks izrādes Bogdānovs. Nu, pašlāk ripu ir jau pār visam laukumu, taču arī tur pirmie pie tās minēku Jelgavnieki. Nu, neizdodas pašlāk neko parādīt Monars hokejistiem. Jānis Bulīgs pēc tā ripas priekš, tur Gricinskis izdara metienu, tas viņi bija pārvārtiem, Kerčs. Nu, vēlreiz neizdodas zonā ieiet Monarkiem. Tikmēr ripu Gricinskis atstāja to Bulītim, kreisajā malā. Un viņš arī izdara metienu, tas viņi lido garām vārtiem. Nu, pašlaik pilnībā maču gaidu kontrolē Jelgavnieki neļauj Jozonka Manoša hokejistiem pat pietuvoties viņu aizsardzības zonē. Rairis, kur Mīgins ar ripu. Meklē partners, piespēlēs priekš, Vietram Cimermanim. Nu, tur zilās līnijas piespēlē vēl pret, nav pārliek sekmīgi, tur Manoša spēlētājiem izdodas to atgūt. Nu, ieslido Valentīns Fedor Kristovs zonā, taču uzreiz viņam ripu atņemā Jelgavnieki. Piemērs priekš dodas Raisku Mīļins, pēc tā ripu uz labo pusi. Nu, pašlāk jā, labas komandas aktīvi cīnās neitrālajā zonā. Tikmēr ripu Artjomu Sogorodņikovs. Pēc tā to Remiņam, tur spēku paņēmiens pret viņu. Kur Mīļins ar ripu. Arī pret viņu tiek uzmēt spēku paņēmējus. Jā, nu, agresīvi mēģina spēlēt Monarhu. Tikmēr rīta tiek, lai Žurka labas komandas izdara spēlētāju nomaini. Un pašlaik pirmajā periodā spēlētu precīzi puse. Jā,
mums šodien par Lielšai spēlē Latvijas hokeja līgā tikai izdīgas Veldumu mači, tātad Daugavpils hokejas savā laukumā uzņem Dinamo juniors vienību. Savukārt Ogrē hokeja klubs Urbats, kurš joprojām atrodas uz noteikti komfortablā līdera pozīcijā, attieks ar Prizma Rīga hokejistiem. Tikmēr tiek fiksēts pārmetiens un vienpils sakos Rēņa Repša sargāto vārtu priekšā. Klaus Plāvics un nozalankonās kapteņs Sergejs Durdins. Nu, ja izdodas uzvarēt iemetienām monarkiem, varbūt beidzot ir izdosies apdaudēt Rengrepu sargātos vārdus, pašlaik gan cīs neizdos. Nu, Rips sagabā uzbrukumu zonā priekšsaps kuplais, viņš pašlākais vārtiem. Tur cīņa laukuma stūrī. Nu, un izdodas Zengals hokejistiem bija pārgūt lielā ātrumā pa kreiso malas priekšdodas Klaus Plāvics. Izdara ātri piespēc labo pusi, tur gan neviena no partneriem nav. Nu, klūk neitrālajā zonā Sergejs Durdins, viens no pieredzējušākiem monarhu uzbrucējiem. Tikmēr arī Jorens Grauc cīnās uzreiz ar diviem pretspēlētājiem. Un arī pašlaik, jā, Zengals hokejistiem bija izdodas sagabā piespēles vārtu priekš, taču Arturam Batrakam šo lielisko izdevību izmantot neizdodas, viņa raidītais metiens lido pārvārtiem. Vēl viens metiens un gūst arī vārds Artūrs Batraks. Nu, pēc tam izlotas skaists izspēles, kad metienu vārdu virzenā izdarīja Artūrs Aboliņš. Pie atlēkšās rīpas pirmais nokļuva Artūrs Batraks, kurš izdarīja vēl vienu metienu pa Nikolai Žurkovu vārdu sargātiem vārtiem un gūst jau savus piektos vārdus šajā sezonā. Nu, pašlaik pirmajā periodā spēlēts 11 minūtes un 15 sekundes un mača rezultāts kļūst jau 2-0. Jaudomieku labā. Jūs iemetienā Kristapu Miller 0, taču tas Jaudomiekam izdodas arī pārņemtrījumā Rips kontrolu, ar to Reins Dentes. Piespēles kreiso malu Gatam Gacinski, viņš izdara lietu vārtu virzienā. Un pašlaik cīņais Nikolai Žurkovs sargātajiem vārtiem. Nu, monarkiem rīt izdodas atgūt, taču pazaudē Olafs Aploks izdara spēcīgu metienu pa vārtiem. Tur arī atskan tiesnes svilpes, šķiet sitienu pa seju saņēmis jaunais uzbrucējs Olafs Aploks. Pašlaik viņš arī uz ledus. Nu, uz noraidīto soliņu dodas 11. Numurs Aldis Pizāns. Un tiek noraidīts par bīstamu spēli ar augstu paceltu nūju. Un laukumā Jelgavniekiem pirmais uzbrucēja virknējums iemetienu punktā Gatis Gricīnskis. Nu, jāatzīmē, ka šodien Jelgavas ledus hals tribīnes ir gana pilnas. Šķiet šeit varētu būt, nu, vairāk, pat iespējams nedaudz vairāk par 100 līdzjutējiem sabraukuši. Nu, tikmēr... Pašlaik ar Rīpa Miks Komuls centīsies ievadīt uzbrukumu. Gads Gricīnskis arī piesludo pretinieku zonā, tur atstāja Rīpa, taču nenoreaģē partneri. Nu, pašlaik uz priekš dodas Elvis Želbovskis, pietur Rīpa, tad raida to pāri visām zonām. Tur spēlē iesaistās Rēns Repšs ar Rīpa Miks Komuls. Meklē partners, gan pats arī ieslido pretinieku zonā, piespēlē uz kreiso malu Jasjonim. Turpat viņu aktīvi spēlē Želbovskis, atņem Rīpu un vēlreiz raidu to pāri visam laukumam. Nu, skatiskai vairākumā jau spēlēt minūtu un arī pašlaik, otro reizi nonākot skatiskai vairākumā Zemgales hokejistiem. Nu, tā nopietni Nikolai Žurko sargātos vārdus apdraudēt neizdodas, šķiet krietni aktīvāk viņiem tas izdodas spēlējot pilnos sastāvos. Viesturs Cimermans arī neitrālajā zonā, tur piespēle nav precīzi, Sergejam Durdinam to izdodas pārtvert. Nu, neveiksmīgi spēlē arī Monarhi, Rihardam Rebiņam izdodas to noturēt zonā. Kur Nīgins piespēlēs vārtiem, tur piespēle vārtu priekšā, Reins Demters piespēlē pa kreisi, metiens tas lido garām vārtiem. Pusminūte atlicisko spēle skaitiskajā vairākumā. Nu, Rīpa pašlaik pacietīgi kontrolē Monarhi, tur Erika Mozo lapam uz zilās līnijas to uztvert īsti neizdodas.
Viesturs Cimermans tālu piespēles priekš, taču tur Raivs Kuņīgins nav ātrumā. Reins Demeters ar ripu izdara tālu metienu, taču Edgaram Libsbergam to izdodas bloķēt. Nu, tūlīt, jā, laukuma atgriežas Aldis Pizāns, atgādināsim, viņš noraidījuma tikmēr izgājiens un Eriks Uzola apgūst vārtus. Nu, vien mirkli pēc skaistiskā vairākuma beigām. Brīdī, kad Aldis Pizāns viens slidoja uz Monarhu rezervijas soliņu, viens pret Reini Repšu izgāja Edgars Libsbergs. Un guvi jau savus 14. Vārtus šajā sezonā, samazināja rezultātu starpību. Pašlaik, brīdī, kad pirmajā periodā spēlēts 13 minūtes un 55 sekundes. Nu, rezultāts nu, jau vairs ir tikai 1-2. Jā, nu šis Edgaram Lisbergam jau ir 30. Rezultātu punkts. Attiecīgi viņš ir panācis Aleksandru Kērču un pašlaik kopā ar viņu dāvā komandas rezultīvākā spēlētājas statusu. Atgādināsim, pirms vairākām sezonām Edgars Lisbergs bija arī hokeja kluba Rīga kapteins, spēlēja Krievijas augstākajā līgā. Taču pēc šīs sezonas, nu tur vēl viens bīstams moments Nikolai Žurkova vārdu priekšā, no aizvārds rīpu saņēma Artūrs Batraks, izdarīja metienu. Taču Nikolais Žurkovs ar to tika galā, nu gan daudz glābu monarhu vārdus šodien nākas Nikolajam Žurkovam. Jam tienā klaus plānits, monarhiem gan izdodas tie uzvarēt, no tikmēr plānists rīpa laukums stūri atgūst, tur pašlaik turpin cīņu, plānits sastāja rīpu uz stūrī, nu jau rīpa aiz vārtiem, tur Batraks ir to. Artūrs Āboliņš, nu un monarhi būtībā vienkārši rīpa jau redz ārpus savas aizsardzības zonas. Nu, teiksim, kā ir visnotaļ nelikumsakarīgi spēles gaitai monarhiem izdevās gūt šos vienus vārtus. Tikmēr uz zilās līnijas ribu zonā notur Batraks piespēlā, boliņam gan neizdodas. Viestur Cimermans izdara metienu pa vārtiem. Kārlis Kalvītis arī pašlaik. Piespēles priekš, tur Elvis Želbauskis. No pašlaik pirmajā trešdaļā atlicisko spēlēt nedaudz mazāk par 5 minūtēm, nomainās abu komandu virknējumi. Sergejs Durdins pašlaik arī piespēlē uz priekšu, uz labo malu, tur gan Jānis Zak apstājas, atstāja ripu Durdinam, viņš lielā ātrumā pa kreiso malu trauc iekšā pretinieku zonā, atstāja ripu uz vārtu priekš Zakam, viņš arī izdara metienu. Nu, taču jā, Reins Repša ar to tiek galā, izdodas saglabāt ripu monarhiem. No pašlaik šķiet nedaudz aktivizējušies ir uzlūnieki spēlētāji pēc šī Edgara Libsberga vārtu guvuma. Arī vēl ir prie Monarhu spēlētāji, aizsargs saspēlējis savā starpā, cenšas iedīt uzbrukumu. Pavisam neveiksmīgi Kristapam Milleram uz zilās līnijas ripu izdodas atgūt. Un tur metienu pa vārtiem izdara 73. Numurs Mikis Komols. Jā, nu pirmajā periodā atlicisko spēlē 4 minūtes un 10 sekundes, atgādināsim rezultāts pašlaik ir 2-1 Zemgales labā. Tikmēr laukumā Jelgavniekiem pirmais uzbrucēja virknējums un Gads Gricinskis iemetienā, taču iemetienā uzvar Edgars Libsbergs, pašlaik vienīgo vārtu autors. Nu, tur Mikam Komolam neļāva izdarīt metienu pa vārtiem bīstamā situācijā, pašlaik to pēc apgrieziena izdarīja Gads Gricinskis, taču ripa. Arī atstāja laukumu un iemetiens sekos Jelgavnieku aiz Monarhu aizsardzības zonā. Iemetienā Gads Gricinskis un Edgars Libsbergs, abi komandu vadošie uzbrucēji, ātri piespēja Mikam Komolam, viņu metiens gan lido garām vārtiem. Nu, tur izdodas Monarhiem ripa aiz vārtiem atgūt, Eriks Uzola pašlaik ar to, piespēle pa gaisu, nav precīzi, to uztvarīja Viktors Jasjons. Nu, pret viņu aktīvi Edgars Libsbergs spēlē, izdodas Libsbergam kopā ar Uzola, lai parīpa atņemt. Libsbergs izlido vārtu priekšā, izdara metienu, taču, nu, saņēma sitienu pa nūju, neļāva viņam šo metienu neviens īsti izdarīja, pašlaik cīņa laukuma stūrī, Libsbergs krīt, taču, ka tiesneši svilpa klusē. Gads Gricinskis dodas uz priekšu, taču piespēle tiek pārtverta. Nu, pašlaik Gricinskim izdodas rīpu atgūt. Gricinskis ar rīpu piespēle uz labo malu, nav precīza. Nu, pašlaik abas komandas aktīvi cīņās viduszonā. Tikmēr Jelgavniekiem izdodas rīpu atgūt. Jasjons pret viņu Lietgars Lidzvars izdaras spēku paņēmienu. Nu, piespēle uz priekšu Kērčam. Pret viņu tiek aktīvi nospēlēts un tiek fiksēts arī noraidījums. Attiecīgi brīdī, kad līdz pirmās trešdaļas
beigām atlikušas 3 minūtes, uz noraidīto soliņu dosies Jānis Bullītis. Un pirmo reizi skatās, ka vairākuma aizdevu spēlēt būs arī Ozolnieku spēlētājiem. Laukumā Andis Āboliņš un viņa virknējums. Nu, neizdodas monarkiem vienmetienā uzvarēt, un Jelgavas hokejistiem izdodas arī pāri visām zonām. Tur pirmais pie tās būs skats Sergejs Durdins. Nu, piespēle pa galam neprecīza un tiek fiksēts pārmetiens. Un iemetiens attiecīgi sekos Ozolnieku monarks aizsardzības zonā. Jānoatgādāsim, ka viens no Zemgales uzbrucējiem Olafs Aploks. Latvija bija arī bija vēl pirms mēnešu 20 izlases kandidātu sarakstā. Kopā ar izlases spēlēja Sergeja Žoltoka piemiņas turnīra arēnā Rīga. Taču pirms pāris dienām Leonītam bija jau nosauktajā 30 spēlētāju kandidātu sarakstā. Viņa vārdu vairs nebija. Nu, tikmēr metienu vārtiem izdarīja Elis Želbovskis, taču atskan tiesneša svilpe. Skaidrs, kā vairākumā atlētisko spēlē pusotru minūtu. Pašlaik tiesnesis piesildojas pie Reiņa Repša. Acīm redzot, Želbovskis raidītais metiens trāpīja Repšam pa viņa aizsarga masku. Izdodas monarhiem iemetienā uzvarēt, pašlāk arī Želbovskis atstāja to Kalvītim. Kalvītis piespēlē Želbovskam, piespēle nav precīza. Cīņa laukuma stūrī, tur Durdinam rīpu izdodas saglabāt. Vai prēm Durdins ar rīpu. Meklē partners. Izdara piespēle uz kreiso malu Želbovskam, viņš izdara metiem vārtiem. Nu, tur neliela cīņa, taču Repšam izdodas rīpu piespiest. Jā, nu un pašlaik līdz pirmās trešdaļas noslēgumā atlikušas nedaudz vairāk par divām minūtēm. Savukārt skaidriskajā vairākumā monarkiem atlicisko spēlēt minūtu un vienu sekundi. Un nu, gan aktīvi Ozolnieki ir apdraudējuši Reiņa Repša sargātos vārds. Un pašlaik viņiem laukumā nāk pirmais uzbrucēja virknējums ar Ēriku Ozola piemtienā. Nu, tikmēr Jelgavniekiem iemtienā Āboliņš. Iemtienā gan Jelgavniekiem uzvarēt neizdodas. Nu, taču tikmēr arī atstāja zonu. Un par spēles laiku vilcināšanu tiek fiksēts noraidījums. Uz noraidīto soliņu došies ceturtais numurs Jelgavnieku sastāvā Girds Zemītis. Un nākamās 56 sekundes monarks spēlētāji spēlēs 5. Pret 1-3 Jelgavas hokejistiem. Jā, nu Ripa atstāja laukumu vēl Jelgavnieku aizsardzības zonā. Un tā kā Ripas ceļā neviens no pretniekiem netraucēja, tika fiksēts noraidījums. Pašlaik Mihails Bogdanovs uz savās līnijas pietur Ripu. Piespēlē Kerčam, viņš izdara metienu. Nu, Reins Demeters un Aleksandrs Kerčs. Tur monarkiem izdodas pagaidām Ripas zonā saglabāt. Edgars Lībsbergs piespēlē Bogdanovam. Viņš meklē metienu. Un skaista piespēle un skaisti vārti. Un brīdī, kad līdz pirmā perioda izskaņēja pusotru minūtu, pēc skaistas Edgara Lībsberga piespēles šķērsām visai uzbrukuma zonai, lielo skaitlisko vairākumu realizēja Aleksandrs Kerčs. Un viņš gūst jau savus 19. Vārtus šajā sezonā. Un līdz ar to monarkiem īsti pirms pirmā perioda izskaņas izdodas panākt arī neizšķirtu. Un līdz ar to Aleksandrs Kerčs pašlaik vienlaiks ar Renāru Rundelu ar 19 vārtiem ir līgas labākie vārdu guvēji. Tikmēr spēle turpinās ar Ripu Jelgavnieki. Ripu lido pār visam laukumam. Tur pirmais pie tās Sergejs Durdins. Un tikmēr jā, skaidrskais vairākums turpinās, vēl minūtu un 13 sekundes 5-4 spēlēs monarhi. Taču pašlaik jā, neizdodas pat pretnieku zonā iziet monarhiem. Un tiek fiksēts pārmetiens. Nu, pašlaik līdz pirmā perioda beigām atlikus precīzi minūte. Un skaidrs, kā vairākumā, ja Ozolnieku hokejistiem vārds neizdodas aizgūt, viņi spēlēs līdz pat šī perioda izskaņai un vēl 3 sekundes arī otrajā trešdaļā.
Nu, tikmēr iemtiens ozolnieka aizsardzības zonā. Nu, pašlaik arī pa Kārlis Kalvītis, taču aktīvs ir Viktors Jasjons, neļauj pretniekiem uzsākt uzbrukumu, aktīvu presingo. Pašlaik Sergejs Durdins ar ripu. Nu, izdara Želbovskis metienu pa vārtiem, Repšam gan šo metienu izdodas atvairīt. Tur Valentīns Feoktistovs cenšas noturēt ripu uzbrukuma zonā un pacelta tiesneša roka. Feoktistovs par klūpināšanu dosies arī uz noraidīto soliņu. Un, nu, būtībā līdz pirmās trešdaļas izskaņai abas komandas spēlēs 4 pret 4. Jo par klūpināšanu uz 2 minūtēm noraidīts ir Valentīns Feoktistovs. Nu, pagalam muļķīgs noraidījums, nopelnīgs uzbrukuma zonā, spēlējot skaitliskajā vairākumā. Jā, nu, notikumiem bagāts ir bijis šis pirmais maču periods. Abas komandas pamanījušās gūt 2 vārs. Lai cik pirmā perioda ievadā pārliecinoši nespēlētu arī Jelgavnieki. Nu, tomēr ozolnieku spēlētājiem izdevās panākt neizšķirt, gūt 2 vārdus. Un, nu, pašlaik būtu grūti teikt, ka Jelgavniekiem pieder vēl joprojām maču iniciatīvu. Izdodas Monarhiem uzvarēt iemtienā. Tur Gončaruks arī piespēlē to uz priekšu Kerčam. Kerč arī dodas pretnieku zonā, turpat viņu uzreiz 2 pretspēlētāji, ripu atņem, Ogorodņikovs, atstāja ripu Remiņam. Reiņas Demeteris ar ripu. No pašlāk Rihards Remiņš pa labo malu dodas uz priekšu, tikmēr atskan svilpi un līdz ar to maču pirmais periods ir noslēdzies. Jā, nu atgādāsim, ka jau pašā maču ievadā vien brīdī, kad spēlēts bija nedaudz vairāk par minūti, atklāt maču rezultātu ar metienu no laukuma viduszonas izdevās Jelgavnieka aizsargam Reinim Demeteram. Tad perioda vidū pēc skaistas izspēles precīzi bija Artūrs Batraks, panākot jau 2-0 Zemgales hokejistu labā. Nu, pašam pārliecinoši maču gaitu tā ievadā kontrolēja Jelgavnieki, taču tad brīdi pēc skaitliskā mazākuma izturēšanas viens uz Reiņa Repša sargātiem vārtiem izrāvās Edgars Lipsbergs un panāca 1-2. Taču nu, jau pašā maču izskaņā, pašā perioda izskaņā lielo skaitlisko vairākumu pēc skaitliskās izspēles realizēja arī Aleksandrs Kerčs, panākot 2-2. Un nu, tad jau tiksimies nākamajā periodā.
Esam atpakaļ Jelgavas ledus hallē, kur pēc nepilnas minūtes atsāksies mačs starp Zemgales un Ozoliku Monarhs vienībām. Atgādināsim pēc pirmā perioda mača rezultāts vēsta 2-2. Nu, ja trešdaļas ievadā Zemgales hokejs burtis dominēja maču gaitu un jau otrajā minūtē pēc Reiņa Demitera piespēles vārdus go Rihards Remiņš, nu, tad periodu vidū precīzi bija Artūrs Batraks panākot jau 2-0 Jelgavnieku labā. Bet nu, periodu turpinājumā aktivizējās arī Monarhi uzreiz pēc skaļiskā mazākuma izturēšanas 1-1. Izgāja Ēriks Uzola un guva savus piektos vārdus sezonā. Taču tad pašā perioda izskaņā savus jau 19. Vārdus sezonā pēc ļoti skaists Edgara Libsberga piespēles guva Aleksandrs Kerčs, realizējot lielo skaļisko vairākumu. Nu, un atgādināsim, ka šo periodu abas komandas sāka ar 4 laukuma spēlētājiem. Tiesa Jelgavniekiem, viņu piektais spēlētājs laukumā atgriežas jau pašlaik, un nu, nākamā pusotra minūte Jelgavnieki spēlē skaļiskajā vairākumā. Lieliski iespēja jau pašā otrās trešdaļas ievadā atgūt vadību. Pašlaik ar rīpu Jelgavnieki piespēles priekšu. Tur cīņa aiz vārtiem. Nu, neizdodas Monarhiem rīpa atgūt, taču uz zilās līnijas to teju pazaudē arī Jelgavnieki. Un Viktors Jasjons ar rīpu. Piespēlē gan Cīnskim, piespēlē uz laukumu vidu, tur Miks Komuls, viņam apgriezt tebus ap savu asturu un izdarīt metienu neizdodas. Jasjons cīna laukumu stūrī, tur Monarhiem izdodas viņu atbruņot, taču notur rīpu uzbrukumu zonā Jānis Bullītis. Nu, aktīvi pret viņu spēlē Kerčs juniors. Un tikmēr rīpa pāri visam laukumam raida Vitālijs Gončuruks. Skaidrs, ka vairāk mātlītis, ko spēlēt pusi minūtu, nomainās abu komandu sastāvu. Pašlaik arī Jānis Bullītis aiz Jelgavnieku vārtiem. Meklē partners. Nu, būtībā pēdējais uzbrukums šajā skaidriskajā vairākumā Jelgavniekiem. Rihards Remiņš ar rīpu. Atgādāsim, viņš arī guva komandas otros vārtus. Raivs Kurņīgins. Laukums stūrī. Piespēles vārtu priekš. Nu, tur lieliski izdevīgi gūt vārdus bija Viestram Cimermanim. Tikmēr laukumā atgriežas Valentīns Feoktistovs. Abas komandas spēlē ar 5 laukuma spēlētājiem. Un Ripa atstāja Ozoliņu Monarhs aizsardzības zonu. Viestur Cimermans izdara tālu piespēles priekšu Kurņīginam. Un viņš arī izdara metienu, taču Nikolais Žukovs rīpu atvēra un lēma to piespiest. Iemtiens sakos Ozoliņu Monarhs aizsardzības zonā. Jā, nu, otrajā trešdaļā pašlaik spēlēts nepilnas 2 minūtes. Laukumā Zemgales hokejistiem klāv Plānits virknējums. Tikmēr Monarhiem iemtienā stāsies Sergejs Durdins. Un, jā, šajā periodā laukumā Monarhs sastāvā pašlaik arī ir Eduards Ivanovs, pieredzējušais aizsargs un vienlaikus arī spēlējušais treners. Nu, mačs pirmajā trešdaļā viņa laukumā nebija. Attiecīgi redzēsim, kā vietā viņš šodien iesaisties spēlēt. Tikmēr Rip Jānis Zaka piespēlē uz to priekšu. Nu, tur gan aktīvi pret viņu spēlē Artūrs Aboliņš, neļauj iesākt uzbrukumu. Rip aiz Monarhu vārtiem. Tur Aldis Pizāns un Eduards Ivanovs cīņā par to. Nu, izdodas noturēt rīpu uzbrukumu zonā Jelgavniekiem. Pašlaik Jānim Zakam neuzdodas uztvert piespēli. Tāls uzmetienas Žurkovā ar priekšā, viņš atstāja rīpu spēlē. Eduards Ivanovs ar rīpu dodas uz priekšu par laukumu kreiso malu. Raid rīpais pretnieku vārtiem. Jā, no Edvardam Ivanovam šī ir 8. Spēle, kurā viņš dodas laukumā Ozoliņu Monarhs sastāvā. Nu, tikmēr Jelgavniekiem izdodas pārtver rīpu uz zilās līnijas, uz priekšu dodas Artūrs Batraks, taču viņa metienu vārtu virzienā bloķē Vitālijs Gončaruks. Kerčs, spēcīgs metiens no zilās līnijas, Ozolap izdara to pašu no otras laukuma malas, taču viņa metiens lido garām vārtiem. Vadims Grušis ar rīpu, atstāja to Gončarukam. Gončaruks piespēlē uz priekšu Kerčam. Kerčam piespēlē uztvert īsti līdz gam neuzdodas. Tikmēr ar rīpu Olofs aploks.
mēģināja to piespēlēt, taču piespēlējis nesekmējās, atgādinās Imolovs aploks. Vēl novembrī U20 sastāvā spēlēja Sergeja Žoltoga piemiņas turnīrā. Nu, tikmēr Vitalijs Gončuks arī viņa piespēle tiek pārtvert. Kristaps Millers izdara metienu pa vārtiem, taču Žurkovs arī pat vēr. Jā, nu šis ir viens no gados jaunajiem Jelgavnieku uzbrucēju virknējumiem. Tātad Olavs Aploks, Kristaps Millers un Mārs Miezes. Aizsardzībā Reinis Demeters. Tikmēr pretniekiem iemtina Ants Aboliņš un Monarš otrais uzbrucēju virknējums. Izdodas arī uzbrukuma zonā noturēt Jelgavniekam. Pašlaik ar to Olavs Aploks. Pret viņu aktīvi cīnās Aleksandrs Sidorenkovs. Nozilās līnijas uzmetienu vārtu virzienā. Izdara viens no Jelgavnieku aizsargiem. Pašlaik Kārs Kalvīts arī tālu piespēl uz priekšu pa labo malu. Piespēl gan nav precīza. Atspēl aizsardzībā. Pašlaik Demeters arī meklē partners. Piespēl uz laukumu centru. Tur arī izdodas uzvaru, taču ātri Jelgavnieku uzbrucējs tiek apturēts. Kārls Kalvīts arī. Atkal ripu vārtver pretnieku. Miks Komols to rēdējis pretnieku vārtiem, taču tur pirmais pie tās būs Kalvītis. Tālu piespēles priekš, pagalam neprecīza. Taču Reiņam Remšam ar nelielām grūtībām to izdodas piespiest. Pašlaik otrajā trešdaļā spēlētas 4,5 minūtes. Un iemtiens sakos Reiņa Repša sargāto vārtu priekšā. Jā, gan Nikolais Žurkovs, gan arī Reinis Repšs ir abu komandu izteiktie pamata vārdi. Sargā ir aizdījuši absolūto vairākumu komandas spēļu šajā sezonā. Tur piespēle gar apmalu Viktoram Jasjonim neizdodas un tiek fiksēts kārtējais pārmetiens. Senkals hokejs ļoti veiksmīgi un aktīvi iesāk šo spēli. Būtībā pirmā perioda pirmajā pusē Monarchs spēlētāji spēlē visnotaļ haotiski, neko daudz viņu iespēju nespēja. Un atgādināsim, Zemgales hokejistiem pašlaik ir vēl joprojām aktīvi 5 uzvarēto spēļu sēriju un skaidrs, ka viņi vēlas šo sēriju turpināt un vienlaikus arī pirmo reizi šajā sezonā pārspēt uzmanīgi Monarchs hokejistu, jo kā jau minēja mača sākumā, līdzinājās 3 abu komandu tikšanās reizēs pārāk bija tieši Monarchs hokejisti. Tikmēr ar ripu uzvalnieks Jelgavnieki. Uz priekšu lielā ātrumā dodas Viesturs Cimermans. Viņš piespēla vārtu priekšā, taču tur neviena no partneriem nav. Jānis Bulīts ar ripu. Piespēlē aiz vārtiem. Tur Gads Gricinskis atspēlē Bulītim. Gricinskis atstāja ripu Jasjonim. Viņš vadās, piespēlē uz zilo līniju. Tur Ozolam metiens pa vārtiem neizdodas. Un viņš arī krīt. Tikmēr priekšdodas Edgars Libsbergs. Attiecīgi Monarchiem laukumā pirmais uzbrucēja virknējums. Centās apgadīja pretspēlētā izdarīt metienu, taču mājaņa kustība īsti neizdevās. Jelgavnieki arī patgūva. Raivis Kurņīgins uz priekšu, taču nedaudz pasteidzās Rihards Remiņš. Un tiek fiksēta zona, kas nozīmē, ka iemetiens sekos laukumu neitrālajā zonā. Laukumā Monarchiem vēl joprojām pirmais uzbrucēja virknējums ar Edgaru Lebsbergu iemetienu punktā. Atgādināsim, ka Kērčs gūstot 19. Vārtus šajā sezonā ir panācis Renā Rundeli. Pašlaik abi šie uzbrucēji dala līgas labākā vārta guvēja godu. Tikmēr arī Mihāls Bogdānovs piespēlē to Lebsbergam. Atpakaļ Bogdānovam. Piespēle pa gaišu. Neizdodas īsti Edgaram Lebsbergam to uztvert. Tikmēr Bogdānovs atgūst ripu, ieslido pretinieku zonā. Tur pret viņu aktīvi nospēlē Reinis Demeters, atņem viņam ripu. Viesturts Cimermans. Piespēl uz priekšu, nesaprotas savā starpā Raivs Kurņīgins un Rihards Remiņš. Un attiecīgi uz brīdi ripu Jelgavnieku pazaudē. Taču pašlāk arī Remiņš piespēl uz priekšu, tur Demeters izdarīja metienu pa vārtiem. Nikolais Žurkovs gan ar šo metienu tik galā, tikmēr jau otrā laukuma galā Monarchs hokejists Edgars Libsbergs. Tāls uzmetiens, atkārtots metiens un Eriks Ozolapa šo lielisko situāciju neizmanto. Skatāmies atkārtojumā, Edgars Libsbergs uzmetiens pa vārtiem, atlēkošā ripa nonāk pie Ozolapas, kurš uzreiz izdara metienu, taču Reinis Repša vārtus glābi.
Un līdz ar to iemetiens Jelgavnieku aizsardzības zonā, iemetiena punktā Andis Aboliņš, attiecīgi Monarhiem otrais uzbrucēja virknējums laukumā ar ripu Jorens Grauts. Nu, neizdodas saspēlēties savā starpā Jelgavniekiem, taču viņi ripu atgūst. Jā, nu daudz neprecīžu piespēļu un arī šajā mačā daudz pārtvertu ripu. Jā, tik mārš priekš dodas ceturtais numurs Jelgavnieku rindās. Jeb Zemīts, tur spēka paņēmiens, Aleksandrs Sidorenkovs to izpilda. Cīņa laukuma viduszonā, atspēja Kālim Kalvītam. Sidorenkovs ar ripu, nu viņam ripu isi, taču Kalvīts pirmais nonāk pie ripas. Aizturētā zona, nedrīkst pretnieku zonai iesnodot Jelgavnieku. Tikmēr pašlāk ar ripu Valentīns Fjelkuta izstāvs piespēlē uz kreiso malu. Nu, tur gan Žoboskam ripu neizdodas saņemt, taču viņš pamanās izdarīt metienu mirkli vēlāk. Nu, repš gan ar šo metienu tiek galā visnotaļ viegli. Jā, nu visnotaļ maz bīstam moments šajā otrās trešdaļas ievadāba komandu izpildījumā. Daudz cīņas viduszonā. Nu, izdodas ripu atgūt Monarhiem. Arī pašlaik pirmais pie tās nonāca Rizaps Kuplais, taču viņam metienu neizdevās uztvert. Nu, pirmais pie ripas atgriežas Sergejs Durdins, neizdevās Batrakam, viņa absolūti Jānis Zaka neuztver pāli piespēli. Nu, tur Jānis Zaka būtu nolādāts lieliskā situācijā, devies izgājienā viens pret viens uzturēņu repšu sargātiem vārtiem. Un, ja atceramies, pirmajā mača periodā līdz šim vienīgai izgājienā mačā Eriks Uzola ap to arī pārvērta vārdu gūmā, tobrīd panākot 1-2. Tikmēr iemtienās Sergejs Durdins, viņam arī tajā izdodas uzvarēt. Taču pašlāk arī Jelgavnieki, lielā ātumā uz priekšu dodas Kristaps Millers, izdara metienu, taču Nikolais Žurkaus arī piespiež. Nu un pašlaik kad otrā trešajā spēlēs nedaudz vairāk par 8 minūtēm, iemtiens sakos Nikolais Žurkaus sargāto vārtu priekšā. Un laukumā vēl joprojām Kristaps Millers, attiecīgi ir Olofs Aplauks un Mārs Miesas pretiniekiem trešais uzbrucēja virknējums. Jānis Zaka, tur Milleram izdodas zonas vidū ripu atgūt. Atstāja to aizsargam, viņam gan īsti neizdodas ripu iegūt. Nu, tur Jānis Zaku nogāž šķiet Krišāns Aboliņš Abolis, taču pašlaik piesturētās sodu vēl metienu pamanījās izdarīt Sergejs Durdins. Un brīdī, kad otrajā trešdaļā spēlēts 8 minūtes un 38 sekundes, būs arī pirmais noraidījums šajā spēlē, tātad uz noraidīto soliņa. Atvedas 22. Numurs Krišāns Aboliņš Abolis. Un trešo reizi šajā spēlē, skaidrs, ka vairākuma iespēja spēlē būs Monars hokejistiem, kas atšķirībā no Jelgavniekiem, skaidrs, ka vairākumā pirmajā periodā spēlē krietni pārliecinošāk, atgādināsim periodu izskaņā arī realizēja lielo skaidrisko vairākumu. Nu, pašlāk laukumā pirmais uzbrucēja virknējums, tur uzreiz pēc iemetiena ripu lido Reiņa Repša virzienā, viņš ripu izvēlas piespiest. Jā, un atgādināsim, ka Ozolnieku Monarhs sastāvā šodien nav pieredzējušā Vadima Romanauska. Nu, kurš ir viens no diviem Monarhs spēlētājiem, kas savulaik spēlējis arī Latvijas izlases sastāvā pasaules čempionātā. Atgādināsim, otrs ir Mihāls Bogdānovs, kurš 99. Gadā izlases rindās cīnījās pasaules čempionātā. Tikmēr tieši Bogdānovs piespēlē ripu uz priekšu, tur Eriks Ozola pieslido pretnieku zonā, atstāja ripu Bogdānovam. Bogdānovs to piespēlē laukuma stūrī, tur pirmais bija tās Edgars Lipsbergs. Meklē partners Bogdānovs. Jā, nu, Edgars Lipsbergs ir ripu atpakaļ Bogdānovam. Nu, gana daudz aizvadītajās spēlēs metiens no zilās līnijas skaidrs, ka vairākuma izpilda Mihāls Bogdānovs, taču šodien viņš to nav darījis nereizi. Nomainās abu komandu sastāvi. Bogdānovs ar ripu. Atstāja to Valentīnam Fevktistovam. Viņš iesāk uzbrukumu laukuma neitrālajā zonā, ieslido pretinieku zonā, nu jau laukuma stūrī, pret viņu uzreiz divi pretspēlētāji. Krīt cīņā Fevktistovs, taču ripu saglabā, piespēlē uz zilo līniju Sidorenkovs piespēlē atpakaļ Fevktistovam. Un vēlreiz gandrīz zonā izdodas ripu noturēt Sidorenkovam, taču tomēr atskan tiesneša švilpe. Un pašlaik, kad otrajā trešdaļā spēlēts 9 minūtes un 48 sekundes, skaidrs, ka vairākumā Monarhs hokejistiem atlicis, ko spēlē 45 sekundes.
Un, nu, līdz šim šajā skaitliskajā vairākumā Monroe hokejistiem tā nopietni repšu sargātos vārdus apdraudēt nav izdevies. Pretnieks zonā arī pašlaik raida Sidrenkovs, tur pirmais pie tās nonāk Feoktistovs. Un izdodas atspēlēt Jelgavniekam, viņu no jau pretuzbrukumā dodas Rihards Remiņš, piespēlē uz vārtu priekšu. Un vārtus gūst Artjoms Ogorodņikovs. Skaitliskajā mazākumā uz zilās līnijas ripu izdodas pārtvert Rihardam Remiņam. Kurš izdod pretnieks zonā izdarīs skaistu piespēli. Un pirmos vārdus šajā mačā gūst Artjoms Ogorodņikovs, viņam piektais vārdu gums šajā sezonā. Un līdz ar to Jelgavniekiem skaitliskajā mazākumā izdodas panākt 5-2, 3-2. Un pašlaik otrajā trešdaļā atlicisko spēlēt ir nedaudz mazāk par 10 minūtēm. Un skaitliskajā vairākumā Monarchiem nedaudz mazāk par pusminūtu, ko spēlēt. Aldis Pizāns arī. Sergejs Durdins iesdo pretnieku zonā. Taču tiek fiksēta zona, iemetiens sekos laukuma neitrālajā zonā. Nu, 14 sekundes atlicis Monarchiem, ko sev parādīt šajā skaitliskajā vairākumā. Nu, visu šī vairākuma gaitā tā nopietni repšu sargātie vārti netika atdraudēti. Un lieliski šo situāciju izmanto Jelgavnieki, izraujoties divatā pret diviem uzbrukumā. Un panākot jau 3-2 savā labā. Un atgriežoties vadībā. Nu, atgriežas laukumā Āboliņš, tikmēr uz priekšu dodas Aldis Pizāns, Āboliņš viņam izsit ripu. Eduards Ivanovs pašlaik ar to, aiz vārtiem. Piespēlē ar kreiso malu, tur Sergejs Durdins, ieslo pretnieku zonā, centās apvadīt divus pretspēlētājus, taču tas viņam īsti neizdodas. Nav daudz spēlētāju Latvijas hokeja līgā, kam izdotos apvadīt uzreiz divus pretspēlētājus. Atikmēr ripu saglabā Jelgavnieki nevar gan ieslidot zonā, jo tajā vēl diezgan ciļi atradās Klaus Plānits. Nu, pašlaik Durdins ar ripu, tur aktīvi presingo Artūrs Āboliņš. Eduards Ivanovs. Tā piespēlē ar kreiso malu priekšu, tur Rekerčam izdodas ripu uztvert. Nu, piespēle uz vārtu priekšu neizdodas, tur to pārtver Reins Demters. Tikmēr atskan tiesnešu švilpe. Un šķiet par skaitliskā sastāvu pārkāpumu uz noraidīto soņu dosies kāds no Jelgavniekiem. Un jau otro reizi šajā periodā skaitliskā vairākumā iespēja spēlēt būs ne tomēr Jelgavniekiem. Tātad noraidījums par skaitliskā sastāvu pārkāpumu tiek fiksēts uzmanāk Monaras lindās uz noraidīto soņu sešas Sergejs Durdins. Nu, bet vienlaikus arī Jelgavniekiem šis ir viena pirmais skaitliskais vairākums šajā periodā. Nu, un redzēsim, vai izdosies viņam iegūt panākt 4-2 un palielināt savu pārsvaru šajā mačā. Pašlāk Jasjons ar ripu aiz vārtiem, tur aktīvi nospēlē Gončaruks, atņem viņam ripu, cīņa aiz vārtiem turpinās. Tur Gončaruks un Jasjons. Izdodas Jelgavniekiem ripu atgūt, Gricinskis to atstāja Jasjonim. Jasjons piespēlē bulītim, bulītis izdara spēcīgu metienu. Un līdz te ir noelšas, jo Nikolais Žurkals ar šo metienu tiek galā. Skaidrs, kā vairākumā pašlaikā izdīta pusminūte. Un nu nomainās ap komandas spēlētāji. Laukumā gan Jelgavniekiem paliek Gata Gricinska uzbrucēja virknējums. Pretniekiem iemetienā Elvis Želbovskis. Nu, uz zilās līnijas ripu zonā notur Jānis Bulītis, komandas kapteiņa palīgs, Gats Gricinskis. Piespēlē uz zilo līniju. Tur Demters izdara metienu pa vārtiem, turpat vārtu priekšā bija Bulītis un Jasjonis. Nu, taču Žurkals neļāva ripai atlikt, uzreiz piespied to, neļāva atkārtot metienu izdarīt kādam no Jelgavniekiem. Minūte un 16 minūtes, ko spēlēt skaitliskajā vairākumā. Laukumā abām komandām tie paši virknējumi. Arī šoreiz Jelgavnieki iemetienā uzvar, taču ātri ripu iegūst Monarhi un Elvis Želbovskis ripu raida pāri visam laukumam. Tur repš to pietur. Jaunu uzbrukumu centīsies ievadīt Zemgales hokejisti. Gats Gricinskis ar ripu lielā ātrumā. Tur piespēle uzkrējušo malu Mikam Komulam, piespēle gan uz atpakaļ uz centru neizdevās. Jasjonis ar ripu. Komuls.
laukuma stūrī meklē partners, piespēlē Jasjonim. Jasjonim gan līdz gan rip neizdodas uztvert, attiecīgi situācija izmanto Monarhi, uzreiz iesaistās spēlē un pašlaik priekšdodas Elvis Želbovskis. Ieslido pretnieks zonā, tur gan arī klūp. Nomainās Monarhi, pusminūti, ko spēlēt, skatās kā vairākuma atlicis jelgalniekiem, pašlaik arī Reinis Demeters. Piespēlēt to uz kreiso malu, tur lielā ātrumā uz priekšdodas Artjoms Ogrodņikovs, izdara metienu, uzreiz arī piesludoja pie vārtiem. Taču arī pašlaik Žurkovs nospēlēs droši un stabili, tver ripu aizsargcimdā. Un iemtiens sakos uzvalnieku Monarhi aizsardzības zonā. Laukumā tātad jelgalniekam otrais uzbrucēja virknējums ar Richardu Tremiņu iemetienu punktā. Uzreiz arī ātras Ogrodņikova metiens, taču vēl joprojām pārbaudīja Ogrodņikovs Nikolai Žurkova reakciju. Nu, vēlreiz izdodas jelgalniekam uzvarēt iemetienā, tur zilās līnijas Cimermans, pats arī izdara metienu, to iedara dabu Ivanovam izdodas bloķēt. Un, nu, Cimermans izdarīja metienu pa gaisu, Ogrodņikovam bija iespēja vārtu priekšā to pielabot, taču īsti tas neizdevās. Un Nikolais Žurkovs ar mokām tver šo metienu, pašlaik arī pēc nelielas pauzes ceļas kājās, un skaidrs, ka maču turpināt viņš varēs. No 15 minūtes skatās kā vairākuma atlītis, ko spēlēt jelgavniekiem, līdz brīdim, kad laukuma atgriezīsies Sergejs Durdins. Un raid Monarhi ripu pār visam laukumam. Līdz ar to skatās, ka vairākums jelgavniekiem ir noslēdzējis, pašlaik otrajā trešļā spēlēts 13 minūtes un 30 sekundes. Un pašlaik lielā ātrumā uz priekšdodas Reinis Demeters, apstājas pirms zilās līnijas, ierēda ripu pretnieku zonā. Tur pirmie pie tās jelgavnieki piespēlē vārtu priekšā ar Remiņam. Nu, viņa metiens gan lido nedaudz garām vārtiem. Arī pašlaik pirmais pie ripas Rihards Remiņš, piespēlē to Gricinskim, piespēlē gan tur īsti uzdot neizdvers. Nu, dīvaini epizode, tur, kur Ņīgins bija līdz skāju, pats klupa. Svilp skatītāju, un tā viens šķiet, ka uzdomāk Monarhi rindās arī sekos norēdījums, uz norēdīto soliņu dodas Vadims Grušas, viens no Monarhi aizsargiem. Un jau otro reizi pēc, jau būtiski vienu minūtu pēc tam, kā komandas spēlē vienādos sastāvos, vēl viena iespēja skatās, kā vairākumā spēlē būs jelgalniekiem. Jā, nu šis uzlēmums Monarhi rindās jau bija piektais norēdījums šajā spēlē, bet nu taču uzlēmums Monarhi spēlētāji ne pirmo sezonu izcējas ar nepārlieku disciplinātu spēli, pašlāk arī Pārtūrs Batraks. Jā, nu norēdījums ir sekojis abu komandu rindās, norēdīts ir ticis arī jelgavnieku 19. Numurs Raivis Kurņīgins, un kas vienīgi nozīmē to, ka abas komandas pašlaik spēlē ar četriem laukuma spēlētājiem. Līdz otrās trešdaļas izskaņai pašlaik atlikušas 5 minūtes un 54 sekundes, iemetienā pārākie jelgavnieki, tur arī pa Batraks. Un jā, nu, kamēr Vadims Grušs tika noraidīts par klupināšanu, tika Raivis Kurņīgins noraidīto soliņu devās par simulāciju. Nu, visnotaļ savāc tiesnešu lēmumus, ņemot vērā, ka ja jau šis pārkāpums tika simulēts, iespējams, viņi tomēr nebija tālu Viktorija Gončaruka piespēles priekšu. Taču fiksēts tika pārmetiens. Nu, abas komandas vēl minūtu un 20 sekundes spēlēs ar četriem laukuma spēlētājiem. Redzēsim, kurai no komandām šāds spēles veids ir izdevīgāks. Līdz šim nevienai no komandām kādu iniciatīvu vai pārsvaru spēlējot ar četriem laukuma spēlētājiem nav izdevies parādīt. Nu, tikmēr iemetienā Gricinskam izdodas uzvarēt, taču arī nonāk pie Gončaruka. Arī Mihāls Bogdānovs. Piespēlē to uz labo malu Ozo lapam. Nu, tur piespēle nav precīza, arī pat kā Gončaruks, laukuma neitrālajā zonā, atstāja to Bogdānovam. Gončaruks. Nedaudz mazāk par 5 minūtēm atlicisko spēlēt otrajā trešdaļā. Bogdānovs ar ripu.
Nu, lēnā tempā dodas uz priekšu, tur gan piespēle Aleksandram Kerčam neizdodas. Un Ripa atgūst Jelgavnieku, aktīvi gan presingo Monars spēlētāji, turpat uzbrukuma zonā Ripa arī atgūst. Nu, kārtējā piespēle neprecīzi, to pārtver pretnieku, tikmēr uz priekšu dodas Miks Komuls, kurš arī izdara spēcīgu metienu pa Nikolai Žurkovs sargātajiem vārtiem. Taču Žurkovs kārtējo reizi glābi pretnieku vārts, redzam attēlā arī Kārli Kalvīti. Vienu no gados jaunākajiem uzvalnieku Monars spēlētājiem, viņš gan šķiet šīs komandas sastāvā aizved jau trešo sezonu. Atgādāsim savu laiku spēlēja arī Latvijas U20 un 18 līgās, junior gadus pavadīja Ziemeļamerikā. Nu, pašlaik ar Ripu uzvalnieku spēlētāji Elvis Žalbauskas. Pēc pāris sekundēm abu komandas spēlēs pilnos sastāvos, laukumā atgriezīsies Raivs Kurņīgins un Vadims Grušas. Nu, tikmēr ar Ripu Reins Demeters aiz Reiņa Repšu sargātajiem vārtiem. Piespēles priekšo Gorodņikovam, viņam izdodas Ripu uztvert. Apspēlē vienu aizsargu, taču līdz metienam netiek, pašlaik cīņa aiz vārtiem. Tur Ripu izdodas izcīnīt Kālim Kalvītim, kurš Ripu vienkārši raida ārpus savas aizsardzības zonas, taču pirmais pie tās nonāk Reins Demeters, tiesnešs Filip par pārmetienu neseko. Ākli piespēles priekšu un tiek fiksēts pārmetiens. Jā, nu pašlaik otrajā trešļa atlicis, ko spēlē 3 minūtes un 25 sekundes. Nu, nevarētu teikt, ka šajā periodā kādai no komandā būtu izdevies radīt pārliek daudz momentu pretnieku vārtu priekšā, taču vienlaikus Jelgavniekiem tomēr izdevās atgūt vadību, kad perioda vidū vārts guv komandas kapteins Artjoms Ogorodņikovs. Pašlaik ar Ripu Jelgavnieku, tur gan piespēle nav precīzi, taču Ripu izdodas Remiņam saglabāt. Ogorodņikovs atspēlē to aizsargiem, Demeters. Piespēle Kurņīginam, viņš atstāja to Remiņam, taču Remiņam Ripu izdodas saglabāt neizdodas un Nikolais Žurkovs Ripu piespiež. Jā, nu redzam piespēle sakoja Rihardam Remiņam, viņam to īsti uztvert neizdevās, bet viņš sakoja arī spēka paņēmiens. Un nu pašlaik iemetiens uzvalnieka aizsardzības zonā, laukumā klāva plānīts un andābuliņa virknējumi. Plānsam izdodas iemetienā uzvarēt, viņš arī pašlaik ar Ripu izdara uzmetienu uz vārtiem. Fejok Tistavs dodas uz priekšu pa labo malu. Nu jau pretnieks zonā. Kristaps Kuplais ar Ripu. Nu izdodas Jelgavniekiem to beidzot atgūt. Nu jau uz priekšu dodas Artūrs Batraks, atstāja to plānsam. Plāns iet pretnieks zonā. Atstāja to Remiņam. Artūrs Āboliņš. Nu, Andam Āboliņam izdodas Ripu atgūt, taču veiksmīgi zilās linijas nospēlē Artūrs Āboliņš. Nu, tur viņa piespēle gan plānicam īsti neizdodas, nesasniedz adresātu. Un iemetiens kārtējo reizi sakos uzvalnieku Monars aizsardzības zonā. Pašlaik līdz otrās trešajās izskaņā ir 2,5 minūtes palikušas. Un, nu, skaidrs, ka Monars hokejistiem, ka tas ir uzvalnieku Monars hokejisti interesēs, tātad līdz šīs trešajās izskaņai vēlreiz panākt šajā mačā neizšķirtu. Un redzēsim, vai viņiem tas izdodas. Pašlaik uz priekšu dodas Aleksandrs Kerčs un Edgars Lībsvars. Kerčs izdara metienu. Lībsvariem pie atlēkušās Lībs gan nonākt neizdodas. Bogdānovs piespēl pa kreiso malu. Nu tur Ozo Lapu to īsti neuztver. Ripu Jelgavnieki. Uzmetiens pa Žurkovu vārtiem un vārtus gūst Olofs Aploks. Jā, nu brīdī, kad līdz otrās trešajās izskaņai ir atlikuši mazāk par 2 minūtēm, neveiksmīgi vārtos darbojas Nikolais Žurkovs. Kad, nu, viegli uzmetienu no kreizās laukuma malas izdara Krišjāns Āboliņš Ābols. Un, nu, lūk, redzam, pazaudē Ripu Žurkovs. Pirmais pie tās nonāk Olofs Aploks, kurš arī gūst vārtus. Un panāk jau 4-2 Jelgavnieku labā. Nu, Olofam Aplokam šajā sezonā. Š-
šajā sezonā pārliek daudz vārds nav izdevies gūt. Jā, nu vēl tikko minēju, ka monarkiem būtu jādara viss, lai vēl šajā periodā panāktu neizšķirt, taču skaidrs, ka tas nenotiks. Mazāk par 2 minūšu laikā divus vārtus monarkiem maz ticams izdosies atgūt. Piespēle pagājuši pa labo malu. Tur gan Jānim Zakam to neizdodas uztvert. Un tiek atskan tiesnešu švilpi, sakos pārmetiens. Jā, nu redzēsim, ko ģērtuvēs teiks Sergejs Durdins, komandas kapteins, ko ģērtuvēs teiks Eduards Ivanovs. Jo, nu, skaidrs, ka monarkiem ir nepieciešama punkti, ir nepieciešama uzvara. Tikmēr arī pasēja laukumu, iemtiens vēlreiz sekos monarku aizsardzības zonā. Nikolais Žurkovs pašlaik saķēris galvu. Nu, visnotaļ rūpīgi kļūdījās viņš šajā pēdējā epizodē, kad vārds guva Olafs aploks. Tikmēr iemtienā Gricinskis un Aboliņš, iemtienā uzvar monarhi. Pašlāk arī Pizāns. Piespēlē to uz labo malu, taču piespēlē nav sekmīgi. Arī Gricinskis iet pretnieku zonā, meklē partneris, turpat viņu aktīvi cīnās Pizāns. Neļauj izdarīt piespēlē. Un piespēlē vārtu priekšā, tur laba epizode, laba iespēja Mikam Komulam, viņš arī izdarīja metienu. Taču ar to visnotaļ viegli tiek galā bez Žurkovs. Nu, atskan tiesnešu švilpi, tiek fiksēta zona. Vēlējās Kristiāns Drēlings ticēt, ka viņš nonāks šādā lieliskā situācijā, varēs doties viens pret vienu uz Reiņu Repšu sargātiem vārtiem. Taču pacēlis bija tiesneša roka, un līdz ar to iemtiens sakos laukuma neitrālajā zonā. Nu, pašlaik līdz otrās trešdaļas izskaņai atlikušo spēlē 52 sekundes. Laukumā abām komandām otrī uzbrucēju ieknējumi. Arī Prēns Demters piespēl uz labo malo Gorodņikovu, viņam piespēl īsti neuzdodas uzvart. Cīņa aiz vārtiem tur. Jo piespēl Gorodņikovam, viņam metiens neizdodas, tur aktīvi nospēl Eduards Ivanovs aizsardzībā. Jā, un atgādāsim savus karjeras pēdējos gados ilgstoši Liepājas Metalurgu rindās spēlēja Eduards Ivanovs. Tikmēr atskan tiesneša švilpe. Un brīdī, kad līdz otrās trešdaļas izskaņai palikusi pusi minūte, šis pats Eduards Ivanovs pieredzējušais uzlūk monarhs spēlējušais treneris par pretnieku grūdienu apmalē dodas arī uz norādīto soliņu. Un redzēsim, iespējams Jelgavniekiem vēl pašā pat trešdaļas izskaņai izdosies panākt 5-2. Tas būtu jau pavisam nopietns pārsvars pirms došanās laukumā trešajā periodā. Taču veiksmīgi nospēlēja monarhi, tur Edgars Lipsbergs ar ripu aiz pretnieku vārtiem. Nu, izdodas Jelgavniekiem ripu atgūt. Piespēles priekš. Nu, jau Ogorodņikovs arī pieslido pretnieku zonā. Pats izdara metienu un gūst arī vārtus, kā jau teicu, izdodas šajā īsajā laika sprīdī. Panākt jau iznotaļ pārliecinošo 5-2 Jelgavniekiem. Nu, Ogorodņikovam šie jau ir otrie vārti šajā periodā. Un pašlaik līdz trešdaļas izskaņai atlīdzisko spēlēt vien 9 sekundes. Un izdevies jau 3 vārti pārsvaru panākt Jelgavniekiem. Nu, skatīsimies, vai un kā monarhi spēlētājiem trešajā periodā no šī vārtu deficīta izdosies atgūties. Pašlaik iemtiens laukuma centrā, tur tajā uzvar Jelgavnieki. Cīņa aiz vārtiem pēdējās sekundes un arī atskan fināls filpe. Mača otrajā trešdaļā līdz ar to arī ir noslēgusies. Jaunu atgādināsim, ka, lai gan nevienai no komandām izteikts pārsvars šajā periodā nepiederēja, periodu vidū pēc skaistas izspēles skaidrs, ka mazākumā vārtus guva Artjoms Ogorodņikovs panāca 3-2 Jelgavnieku labā. Tad jau periodu pašā izskaņā precīzi bija arī Olafs aploks pēc epizodes, kurā kļūdījās Nikolais Žurkovs. Un pašā periodu izskaņā vien 9 sekundes pirms tā noslēguma jau 5-2 Jelgavnieku labā panāca Artjoms Ogorodņikovs, guva jau savus otros vārtus šajā periodā.
Nu, un līdz ar to otrā trešdaļa noslēgsies, un kā jau minēju, skatīsimies, vai un kā trešajā periodā atgūties spēs monarhi, un tad jau līdz trešajam periodam.
Atgriežamies Jelgavā, kur pēc burtiski pusminūtes atsāksies mačs trešais periods starp Zemgales un Ozolka Monarhs hokejistiem. Nu, atgādāsim, ka otrajā mača periodā Zemgales hokejistiem izdevās gūt 3 vārtus un izvirzīties vadībā jau ar 5-2. Nu, un pēc šī visu notaļ neveiksmīgās perioda izskaņas nomainīts ir Ozolka Monarhs vārtsargs attiecīgi. Nikolai Žurkova vietā vārtos šajā periodā stājas Kārlis Zakrevskis. Pašlaik šajā mačā jau ar 3 rezultātu punktiem atzīmējušies gan Artjoms Ogorodņikovs, gan arī Rihards Remiņš. Attiecīgi Ogorodņikovam 2 vārtu un 1 piespēle, Remiņam vārtu un 2 piespēles. Tikmēr mačs ir atsācies un pašlaik jau Monarhiem izdod savu aizsardzību zonā arī atgūt, taču Gricinskis neitrālajā zonā to atgūst. Nu, Viktors Jasjons aizskavējis pretinieku uzbrukumu zonā. Ilgāku laiku viņš mēģināja pacelt savu nokritušo cimdu. Tikmēr uz priekšu dodas Aleksandrs Kerčs. Piespēles vārtu priekšu, tur nevien nav. Gončarukam izdodas ripu noturēt uzbrukumu zonā. Kerčs piespēlē ripu aiz vārtiem. Tur ozola ap, piespēles vārtu priekšu. Tur to pārvaru Gricinskis dodas jau pret uzbrukumā. Jasjons arī piesaldo pretinieku zonā. Meklē partnerus. Tur uzreiz pret viņu 2 pretspēlētāji, Jasonim pagaidām ripu izdodas saglabāt. Edgars Lībsbergs ar ripu. Apsūdo vārts. Jā, nu nav daudz, Monarhiem daudz laika, pēc iespējas ātrāk viņiem būtu nepieciešams gūt vienus vārts, un tad jau var domāt arī tālāk. Tikmēr fiksēta tiek zona. Un pašlaik trešā periodā spēlētu nedaudz vairāk par 1 minūti. Laukumā abām komandām otrie uzbrucē virknējumi. Izdodas Rihardam Remiņam iemetienā uzvarēt arī pa Demeters. Arī Demeteram šajā spēlē jau 2 rezultīvas piespēles. Tāls piespēles priekš, nav sekmīgi, tur Durdins rīpa atgūst. Arī Jānis Zaka piespēlē to vārtu priekšā, taču tur Durdins nepaspēja nokļūt laikus. Nu, neizdodas neitrālajā zonā arī pustvērt Kuģņīginam. Ripa aiz Jelgavnieku vārtiem. Tur Cimermans ar to, atstāja Demeteram. Remiņš dodas uz priekšu. Piespēlējus kaiso malu, tur Ogorodņikovs lielā tempā apspēlē 1 pretspēlētāju, ripa gan pazaudē. Monarhiem izdodas ripu atgūt, taču aktīvi tur Kuņģīgins presingo. Jā, un atgādāsim, ka līdzšanējās apkomam 3 tikšanās reizēs Monarhi hokejistiem izdevās izcīnīt 2 vieglas uzvaras, un arī trešajā reizē Monarhi uzvarēja ar rezultātu 4-3, taču pašlaik rezultāts vēst pilnīgi pretēji. Ar pārliecinošo 5-2 vadībā Jelgavnieku, kuri pašlaik arī kontrolē ripu, tur piespēlē vārtu virzienā, lieliski izdevība vārtus gūt Joranam Graudam, viņam gan Žurko Zakrevsku pārspēt neizdodas, tikmēr fiksēta tiek zona. Un nu, trešajā periodā spēlēts jau 2 minūtes un 40 sekundes. Jā, un līdz šim šajā sezonā Artjomu Ogorodņikovam bija izdevies gūt 1-4 vārtus un izdarīt 1 piespēli. Tālu viņš bija komandas rezultīvāko spēlētājs sarakstā. Taču šokar viņš viennozīmīgi ir vērtīgākais spēlētājs Zemgales hokejistu rindās laukumā. Tikmēr ripa Monarhi. Nu, tur lielā tempā uz priekšu devās Lībsbergs. Viņš arī klūp un ripa pazaudē. Piespēle Milleram. Millers dodas uz priekšu, uzbrukums 2-1, piespēle precīzi, taču neprecīzi Māra Miežu metiens pa vārtiem. Lieliski izdevība gūt vārdus bija Miezim, viņš pašlaik arī ar ripu. Atstāja to Milleram. Olofs Aploks ar ripu aiz vārtiem, atgādināsim arī Aploks pagājušajā periodā gūt vārdus. Tur. Caurums starp Zakrevska kaisargu un vārdu stabiņu centās atrast.
Mārs Miez, taču arī šo izdevību viņam pārvērst vārtu gūmā neizdevās. Jā, nu skaidrs, ka ja Zemgales hokejistiem izdotos gūt sestos vārtus, viņi līdz ar to nu, lielā mērā būtu izšķīruši maču likteni, taču pašlaik Monarhiem vēl ir gan daudz laika, lai atgūtu trīs vārtus. Un, nu, skatīsimies, vai viņiem tas izdosies, un vārtus gūs Gatis Gricinskis. Nu, uzreiz pēc iemetiena. Pēc īsas saspēles pie rīpus nokļūst Gats Gricinskis, izdara arī metienu pa vārtiem, un tas ir precīzi izdodas Jelgavniekiem visnotaļ ātri pārspēt arī Kārli Zakrevski. Un panākt jau 6-2 savā labā. Nu, jā, vien mirkli atpakaļ teicu, ka ja Zemgales hokejisti būs sesos vārts, visnotaļ lielā mērā tas būs izšķīrs maču likteni. Un, nu, pašlaik tas ir noticis. Redzēsim, kāda būs uzvolnieku spēlētāja atbilde. Nu, Gricinskim šiešu zonu jau ir jau 7. Gūtie vārti. Rezultīvu piespēli ieskaitīt Viktoram Jasjonim, tikmēr Zemgales hokejs turpina aktīvi uzbrukt. Nu, neizdodas uztvert piespēli, līdzutēji Noels. Tiešām prieks klātienē redzēt tik daudz līdzutējs Latvijas čempionāta spēlē, aizturēt zonu, nevar kečs turpināt uzbrukumu, pašlāk arī Rihards Remiņš, pret viņu 5 pretpēlētāji, taču viņš ripu raidē aiz vārtiem. Nu, tur, kur Ņīgins piespēlē ripu Remiņam vārtu priekšā, taču to viņam uztvert īsti neizdodas. Vēlreiz Remiņš ar metienu. Nu, ļoti bīstam pašlaik spēlē Zemgales hokejisti, un nu skairs, ka brīdī, kad trešajā periodā spēlēts 4,5 minūtes, pārliek droši vārtos nejūtas arī Kārlis Zakrevskis. Nav neko daudz viņš šo zonu spēlējis. Iemetienā Klaus Plānis, viņam arī tajā aizdodas uzvarēt, taču visnotaļ ātri ripu atgūst Monarhi. Tur gan saspēle viņa starpā nav precīzi, Ģirds Zemīts ripu, tāls metiens. Lieku reizi Jelgavnieki pārbaudas Zakrevski izturību, taču šoreiz metienu viņš atvēra. Un iemetiens sekos Monarhs hokejistu aizsardzības zonā. Klaus Plānis un viņa virknējums vēl ir priem laukumā. Nu, ļoti līdzīgi izspēle, uzvar Plānits, taču ļoti ātri arī patgūst Monarhi, taču pašlaik arī jau Plānits vadās pretnieku zonā, meklē partners, atstāja rīpu āboliņam. Pret viņu aktīvi spēlē pretspēlētāji, Batraks uz vārtu priekš Plānitsam, piespēle neizdodas. Jorens Grauts, Plānits, cīņa pie laukuma apmales. Nu, tur Monarhiem izdodas rīpu atgūt, taču uz priekšu viņi īsti nesteidz piespēlēt, pagalba neprecīzi, Ģirds Zemīts ar rīpu. Vēl ir priem Zemīts, nu jau laukuma neitrēlējo zonā, ieslido pretnieku zonā, izdara tālu metienu. Zakrevskis to atvēra, rīpu laukuma stūrī. Izdodas Jelgavniekiem rīpu vēlreiz atgūt. Jā, nu gan bieži šajā mačā Jelgavniekiem ir izdevies pārtvert rīpu Monarhu aizsardzības zonā. Arī tas noteikti ir ietekmējis to, kādu rezultātu pašlaik vērs maču tablo. Tikmēr uzmetienu vārtu virzienā izdara Eriks Ozola, metiens gan pa galam neprecīs. Zemīts ar rīpu dodas uz priekšu, tur viņu ātri apbruņo. Nu, saņem sitienu pa seju Zemīts, tiesneši to nepamana. Visnotaļ rūpi nospēlē Elvis Želbauskis šajā situācijā. Nu, tikmēr cīņa turpinās Jelgavnieku aizsardzības zonā. Želbauskis pirmais pie rīpus, piespēlē aizsargam. Sidorenkovs izdara metienu, tas tiek bloķēts. Vēlreiz Sidorenkovs, vēl viens metiens. Un, nu, vien vārtu stabiņš glābi Reina Repšu. Lūk, redzam arī atkārtojumā, arī pēc tam atstās pret laukumu jumtu konstrukcijām attiecīgi. Attiecīgi iemetiens sekos laukumu neitrālajā zonā. Pašlaik trešajā periodā spēlēts jau 6 minūtes 27 sekundes.
Un laukumā Jelgavniekiem pirmais uzbrucēja virknējums, Gārds Gracinskis iemetienā. Iemetienā gan zaudē. Kristaps Kuplais arī savā aizsardzības zonā, piespēle gan nav precīza. Nu, Komuls arī pa viens pret vienu, izdara metienu pa vārtiem, Zakrevskis ar to tiek galā. Jā, nu sajūtuši asins garšu mutē ir Jelgavnieki, izmanto katru izdarību izdarīt metienu pa Zakrevsku vārtiem. Nu, taču vienlaikus tas pavisam droši ļaus arī pašam Zakrevskim pēc ātrāk ievesties spēlē. No pašlaik cīņa laukuma vidzonā, tur Gricinskis izcīna rīpu, 2 pret 2 uzbrukums, piespēle, Viktors Jasjons un vien vārtus glābi, vārtus tabiņš, vēl viens metiens, taču vārts šķiet ir atstājuši savu vietu un atskan tiesneša švilpa. Nu, lieliski izdevība jau panākt jau 7-2 bija Jelgavniekiem, lūk, redzam atkārtojumā, Gricinskis piespēle gar vārtu priekšu, un nu, Jasjoņa raidītais metiens atstās. Pret vārtu stabiņu. Vienu brīdi pēc tam, kad arī Reju Repšu sargātos vārtus glāba vienu vārtu stabiņš. Jelgavnieku uzvar iemetienā. Arī Kurņīgins piespēlē to Remiņam aiz vārtiem. Kurņīgins. Nu, izdodas Monarhiem rīpu atgūt ar to ozo lapu. Nu jau Kerčs izdara metienu, taču Rainis Repšs tver to savā aizsardz cimdā. Un pašlaik trešajā periodā spēlēts 7,5 minūtes, iemetiens sekos Jelgavnieku aizsardzības zonā. Un laukumā Monarhiem pirmais uzbrucēja virknējums. Kur Ņīgins arī īpa, dodas lielā tempā uz priekšu, nu jau Gorodņikovs. Atstāja arī īpa Remiņam. Nu jau Remiņš arī īpa aiz vārtiem. Metienu izdara Ogrodņikovs. Izdodas Monarhiem rīpa atgūt. Viens uz pretnieku zonā ielauš Edgars Lībsbergs. Kerčs ar rīpu. Nu, ļoti gausi zonu atstāja gan Ozo labi, gan Lībsbergs. Tikmēr atskan tiesneša švilpa. Būs sekos pirmais norādījums šajā periodā. Un uz norādītajo soliņu dodas Reinis Demeters, kas nozīmē, ka nākamās 2 minūtes skaidrs, ka vairākumā spēlēs Monars hokejisti. No kuriem, nu, ja ne ar mēķi mainīt šī mača likteni, tad tie gluži vienkārši uzlabot savu pašapziņu, būtu tomēr vērts šajā mačā vēl kādus vārdus gūt. Un redzēsim, vai viņiem tas izdosies, jiem tajā nā Ēriks Uzolap un Klaus Plānits. Nu, ja Jelgavniekiem izdodas uzvarēt, uz priekšu dodas Artūrs Batraks. Nu, piespēlē Plānicam gan neizdodas, Monarka ātri atgūst rīpu, nu jau dodas pretējā virzienā, Lībsbergs ar rīpu, izdara metienu taču, Ģirds Zemītis to bloķē. Cīņa aiz vārtiem, nu jau laukums stūrī, Lībsbergs vēl priekam rīpu, aktīvi pret viņu spēlē Ģirds Zemītis. Nu, neizdodas līdz galam atbruņot Lībsbergu viņam, pašlāk viņš arī viņu nogāž. Ozo lapa aiz vārtiem, piespēlē uz vārtu priekšu, tur neviena nav, Mihāla Bogdanovam rīpu uztvert arī neizdodas. Un spēlē iestaisās Kārlis Zakrevskis, tur pret viņu aktīvu klaupus plānicu nospēlē. Kārlis Kalvītis. Un uzskaits, ka vairākumā spēlēts jau 50 sekundes. Pašlaik Jaka rīpu, atspēlē to Kerčam. Durdins piespēl pa gaišu, tur Durdinam izdodas arī rīpu atgūt, taču nu neko ilgi. Rīpa gan uzbrukuma zonā man ar saglabā. Cīņa aiz vārtiem. Zaka piespēl uz zilo līniju Sidurenkovam. Kalvītis piespēl atpakaļ Kerčam. Un, nu, piespēl nav pārliek precīzi. Rīpa nedaudz atstāja uzbrukumu zonu. Un iemetiens sekos neitrālajā zonā. Pašlaik skatās kā vairāk matlītisko spēlē 40 sekundes. Sergejs Durdins iemetienā, Gats Gricīnskis Jelgavniekiem. No Durdins šajā duelī pārāks. Tur tāls uzmetiens Kalvīša izpildījumā. Taču līdz ar to Jelgavnieku viegli atgūst rīpu. Pašlaik Ozols ar to piespēlē partnerim. Un ripi lido pāri visam laukumam. Nu, neveiksmīgi tur aizsardzībā darbojas Monarhi. Piespēle vārtu priekšā Gricīnskim, viņš apgriežas savu āsi.
krīta epizodē arī Zakrevskis. Nu, taču vārds Gudgricinskam neizdodas pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā monarhiem. Jau pēc brīža laukumā atgriezīsies Reinis Demeters. Kāls Kalvītis raidīja pretnieku zonā, aizturētā zona. Kalvītis gan līniju tiesneši nedzird. Nu, un pašlaik pamatot pārmetumus Sergeja Durdina pārmetumus uzklausa līniju tiesnesis, kurš nosvilku brīdī, kad Sergejs Durdins vēl pretnieku zonā nebija atgriezies. Nu, pašlaik abas komandas iesaistījušās diskusijā. Nu, skaidrs, ka monarhu kapteins nav aptievināts nevien ar šos tiesnešu lēmumu, bet arī ar šī maču gaitu. Nu, tikmēr abas komandas jau ir pilnos sastāvos, iemdienas sekos laukuma centrā. Jelgavniekiem laukumā Kristapa Millera virknējums. Nu, tikmēr pretniekiem otrais uzbrucēja virknējums Randa Abola iemetienā, viņam arī izdodas uzvarētajā. Fejok Tistovs saņem labu piespēlu uz zilās līnijas, iesdob tālu pretnieku zonā. Vēl joprojām ar rīpu. Piespēles vārtu priekš, tur cīņā iesaisties Biedors Ivanovs, kurš izdarīja metienu, taču šis metiens tika bloķēts, pašlaik Māris Miezis izdara metienu, tas lido pāri vārtiem, taču Zakrevskis lem to tik un tāds vērts savā aizsardzes cimdā. Uguri redzam. Jau kārtējais Māris Miezis metiens šajā periodā. Nu, pašlaik līdz trešā perioda izskaņai atlietisko spēlēt 9 minūtes un 35 sekundes. Iemetienā, kad Rip atstāja laukumu, kas nozīmē, ka sākos atkārtots iemetiens. Jā, nu gan apmierināt var justies Jelgavnieki, viņiem šis jau būs sestais panākums pēc kārtas. Reinis Demeters izdara metienu no zilās līnijas. Šaubos vai Latvijas čempionātā kāda cita no komandām šajā sezonā būtu aizvadījusi tik garu. Spēļu sērija bez neviena zaudējuma. Tālu piespēlu Miezim uz kreiso malu, viņš ar rīpu. Piespēlē to aplokam, piespēlu gan no pārlieku precīzi, aizsiegs izdara uzmetienu pa vārtiem. Tur Jelgavnieki turpina aktīvi cīnīties par rīpu, monarhiem gan to izdodas beidzot atgūt. Kristaps Kuplais. Vēlreiz Kuplais ar rīpu, piespēlu Fejok Tistovam. Viņš gan bija vērsts ar muguru pret zilo līniju, pretnieku zonā iesaistot pats nevarēja. Un atkal Māris Miezis ar rīpu pa kreiso malu apspēlēja vienu pretspēlētāju, taču Mihāla Bogdānovam tik garām viņam neizdodas. Monarhs atgūst rīpu, taču šķiet savainojumu ir guvis maču galvenais tiesnesis. Pašlaik viņš guļ uz ledus. Vēl joprojām redzam galvenais tiesnesis piecelties nespēja. Beidzot arī ārsts ir uz ledus. Sniedz palīdzību. Jā, nu pašlaik līdz trešā perioda izskaņā atlietisko spēlēt 8 minūtes un 35 sekundes. Nu, redzam ceļas kājās galvenais tiesnesis. Redzēsim gan vai viņš savu darbu spējas turpināt. Dzirdam arī līdzi aplausus. Nu, visticamāk kādu sitienu ar nūju vai rīpu saņēma galvenais tiesnesis. Redzam laukumā arī Artjomu Ogorodņikovu, arī Sergeju Durdinu, abu komandu kapteiņus. Ogorodņikovs atgādināsim šajā spēlē atzīmējies jau ar diviem vārtiem vienu rezultīvu piespēli. Nu, tikmēr vēl iepriekš laikam nav skaidrs, kurš tiesās šī mača atlikušās minūtes.
nu, kur redzam, piedāvāts tiek arī ožamais spirts. Jā, nočirbā no laukuma spēlētājiem maču tiešanšiem īpaši aizsarga epikipējumu nav. Līdz ar to brīdī, kad kādā sadursmē vai kā citādi cieš kāds no tiesnešiem, nu visbiežāk tev tiešām paiet kāds laiks līdz tiesneši spēja turpināt darbu un pašlaik mačs arī turpinās. Galvenais tiesnesis paliek savā vietā un tikmēr tāls aizsaga metiens un ripu piespiež Reins Repšs. Iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā, laukumā Edgars Lipsbergs un Ozolnieka pirmais uzbrucēja virknējums. Nu, tur Lozo lapam izdodas ripu izcīnīt, pašlaik ripu gaisā vārtu priekšā. Un, nu, ātri norieģē Repšs, ripu piespiež. Un tur gan aktīvo Eriku Ozola par rokām nedaudz piestur viesurs Cimermans. Taču tikmēr sakos vēl viens iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā. Šoreiz gan tajā pārāki Jelgavnieki ar ripu Cimermans piespēles priekšu Remiņam. Nu, piespēle tālāk, ko Guriņikovam nav precīzi. Pārmetiens gan neseko. Lipsbergs atstāja ripu Kerčam. Kerčs piespēlē Ozo lapam. Ozo lapa centās piespēlēt ripu Lipsbergam. Piespēle gan tika bloķēta. Tikmēr Mihāls Bogdānovs pārtver ripu, piespēlē to Lībsbergam, taču atkal veiksmīgi aizsardzībā darbojas Jelgavnieki, neļauj ripai sasniegt adresātu. Nu, uz priekšu pašlaik dodas Rihards Remiņš, piespēlē to Ogorodņikovam. Un, nu, Vadims Grušas atgūst ripu. Tur Kerčs pret viņu spēku paņēma izpildi Cimermans. Jelgavnieki ripu atgūst, aktīvu presingo Lībsbergs, izdara arī spēku paņēmienu. Nu, taču ar ripu ir Jelgavnieki, nomainās abu komandu spēlētāju virknējumi. Artūrs Batraks ar ripu, tur spēcīgs Sergeja Durdina spēku paņēmiens. Ieslido pretinieku zonā Ozolnieku spēlētāju. Elzola Bosks vārtu priekšā pie brīvas ripas nonāk Sergejs Durdins, taču viņa redzītais metiens lido pārvārtiem. Nu, laba izdevība gūt trešos vārdus bija Durdinam. Tikmēr spriekš dodas Artūrs Āboliņš, atstāja ripu Plānicam. Nu, izdodas ripu atgūt Ozolnieku spēlētājiem, pašlāk ar ripu Durdins, tur Cimermans izsit ripu. Ripu vārtu priekšā. Nu, nevarētu teikt, pēdējās minūtēs Jelgavnieku aizsarga darbu pārliek pārliecinoši, pietiekam bieži. Ripu tie nozaudē savu vārtu priekšā. Nu, taču pašlaik šo neuzmanību Monarchs spēlētājiem īsti līdz galam nav izdevies. Labi epizodi bija Sergejam Durdinam, taču līdz vārtu guvumam Monarchs netiek. Nu, tikmēr spriekš dodas Artūrs Āboliņš, viņa gan Kārlis Kalvīts ar spēku paņēja vienu aptur. Želbovskis ar ripa aiz saviem vārtiem. Trešajā periodā atlicisko spēlēs 6 minūtes 20 sekundes, tālu piespēles priekš, taču Durdinam to uzvaru neizdodas. Nu, Jorens Grauds raida ripu pretinieku zonā, pats dodas nomainīties. Jašjons aktīvi presingo. Kalvīts arī piespēle grapmalu. Jā, nevarētu teikt, ka Monarchs hokejisti īpaši pašlaik rautos uz priekšu, censtos par visām varēm vēl gūt kādus vārstus šajā spēlē. Šķiet, nu, visnotaļ ir samierinājušies, ar visnotaļ skaudros šī mača likteni. Ozols arī piespēle Bullītim, piespēle uz priekšu, tur, kad Cinskam to uzvart neizdodas, Ivanovs. Piespēle nav precīzi, Ozols uzvar to nelielā ātumā dodas uz priekšu. Atstāja ripu Gricinskim. Nu, turpat viņu aktīvi spēlē Aldis Pizāns. Edvards Ivanovs aiz vārtiem, tur cīņa turpinās, Gricinskam ripu izdodas teju atgūt. Nu, Jelgavniekam izdodas ripu atgūt, Miks Komuls. Jasjons. Nu, neizdevās viņam savaldīt rīpu. Bija labi iespēja izdarīt metienu pa vārtiem. Bullīts. Nu, vēl joprojām neizdodas Monarchiem raidīt rīpu ārpus savas aizsardzības zonas. Trešajā periodā atlikusko spēlēt mazāk par 5 minūtēm.
Nu, beidzot Rips kontroli atgūst nu neliela asuma starp Aldi Pizānu un Gati Gricīnski. Pašlaik gan turpinājums neseko. Lai gan skaidrs, ka gan neapmierināt ar maču likteni un Monarchs spēlētāji, skaidrs, ka ir vēlme viņiem pierādīt to, ka viņi nu nevien spēja gūt vārdus, bet tomēr ir. Kaut vai fiziski spēcīgāk, ka pretiniekiem tiekt iztaus izdara metienu vārtiem. Nu, atkal Rīpa paliek nepiesakt vārtu priekšā, tur pirmais pie tās nonāk Lībsbergs. Izdodas saglabāt uzbrukumu zonā Rīpa Grušas. Cīņa aiz laukumu aiz vārtiem. Komuls piespēl uz labo pusi. Izdodas aplokam to uzvar, tur Olofs. Un gūst vārds Olofs aploks, viņam šie jau otrie vārds šajā spēlē. Nu, izdevās laukumu neitrālajā zonā piespēles savaldīt. Un nu, lūk, redzam, tur pat kreisajā malās bija arī Krīzos Millers, taču aploks izlēma metienu veik pats. Un līdz ar to panākt jau 7-2 Zemgales hokejistu labā. Atgādināsim, Olofam aplokam šie jau otrie vārds šajā spēlē. Lūk, redzam, viņu arī attēlā. Jā, nu, arī iepriekšējā spēlē par Dinamo Juniors. Šis jauno spēlētāju virknējums, Mārs Mies, Krisus Millers un Olofs aploks guva vairākus vārds un bija aktīvi visas spēles garumā. Nu, tikmēr pašlaik jau nedaudz mazāk par Čeram un atlīdzisko spēlēt. Zakari piespēlē uz zilo līniju. Tur Želebovska metiens tiek bloķēts. Ripa gaisā, tur Zaka to notver, apgriež uz savu vasu, izdara metienu, Repš to atvaira. Demeters. Cīņa laukuma stūrī. Ākla piespēle, tur neizdodas Monarchiem Ripu saglabāt uzbrukumu zonā. Nu, viss notiek graujoši mača rezultāts šobrīd. Arī pāboliņš ābols. Tur Želebovskis pret viņu. Tā piespēles priekš Sidorenkovam. Tā nav sekmīgi, tiek fiksēts pārmetiens. Un jā, nu pašlaik trešajā periodā atlicisko spēlē 3 minūtes un 10 sekundes. Un nu, pagalam neveiksmīgs Monarchiem izvērties arī šis trešais periods. Ja vēl pēc otrā perioda Monarchs no pretiniekiem šķīra vien 3 vārdu deficīts un kaut kāds zināms teorētisks cerības atspēlēties viņiem bija. Jau visnotaļ agri 6-2 panāca Gats Gricinskis, līdz ar to lielā mērā izšķirošī maču likteni. Nu, pašlaik arī redzējām Raivkur Ņīgina metienu pa vārtiem. Zakrevskam gan to izdodas tvērt. Nu, iemtiens uzvalnieka aizsardzības zonā. Monarchi ar Rīpu, Kristaps Kūpājs, Aldis Pizāns. Nu, izdodas Rīpu raidīja pretinieku zonā Monarchiem, taču tur nevienu no viņiem nav. Cimermans kontrolē Rīpu aiz Repšu sargātajiem vārtiem. Meklē partners. Tālu piespēles priekš, tā nav precīzi. Nu, skaidrs, ka pašlaik riskēt atļauties var Zemgales hokejisti. Neizdodas uzbrukuma zonā saglabāt Rīpu Jelgavniekiem, atspēl atpakaļ. Tur Girds Zemīts piespēlē uz priekšu Ogorodņikovam. Ogorodņikovs klūp un pacelt ir arī tiesneša roka. Un, nu, šeit gan sekos 1-2 minūšu noraidījums. Spēlēt 17 minūtes un 53 sekundes un uz noraidīto soliņu jau otru reizi šajā mačā dodas Aldis Pizāns. Nu, ticu, ka gan Ogorodņikovam, gan aplokam ir slēpta vēlme tomēr gūt arī trešos vārds šajā mačā atzīmēties ar hat-triku. Tikmēr Rīpa kontrolē Zemgales hokejs, tur ar to Artūrs Āboliņš piespēlē uz priekšu. Atpakaļ Āboliņam. Metiens no zilās līnijas, piesakts bija Zakrevskis skats, taču metiens lido garām vārtiem. Artūrs Batraks ar Rīpu. Plānits. Arī patpakaļ pie Batraka, tur gan cīņa. Artūrs Āboliņš viens vārtu priekšā Jorens Grauds.
taču viņu pamana Edgars Lipsbergs, piesteidzis viņam līdzās. Nu, Ripa gan atstāja Jelgavas uzbrukumu zonu. Cīņa pie laukuma apmāls. Nu, tur Monarchiem izdodas Ripa atgūt, taču atkal veiksmīgi uz lās līnijas nospēlē jāgonēka aizsarga. Nu, Aboliņš viens vārtu priekšā, izdara mājņu kustību, taču viņa metiens lido garām vārtiem. Nu, pavisam maz piepūli nepieciešiem Jelgavniekiem, lai noturētos pretinieku zonā. Tūlīt sāksies arī mača pēdējā minūte, skatās, ka vairākuma atlicis spēlē nedaudz mazāk par minūti. Nu, būtībā pēc skatās, ka vairākuma izskaņas spēlēt šajā mačā atliks 1,7 sekundes. Pašlāk Artūrs Batraks ar Ripu, tur Durdins pret viņu izpildu spēku paņēmienu. Ozols ar Ripu dodas uz priekšu, tur divi pretspēlētāji piespēli garu apmalu. Sasniedz Miku Komulu. Miks Komulovs pats dodas uz priekšu, tur aktīvu presingo Zaka. Jasjons pret viņu spēku paņem izdara Sidorenkovs, taču Jasjons turpina cīņu par Ripu. Ar to pašlaik Durdins. Nu, pašlaik rīt jau pašu maču pašas pēdējās sekundes. Pēc 10 sekundēm laukumā atgriezīsies Aldis Pizāns. Un, nu, tā viens šeit, ka šis mačs noslēgsies ar rezultātu 7-2. Nu, laukumā atgriežas Aldis Pizāns, tāls uzvēl metiens par vārtiem, Zakrējuskas Rīpu atvaira. Un, nu, prasīja piespēles Zaka, taču līdz ar to šis mačs ir noslēdzies. Un noslēdzies ar ļoti pārliecinošu Zemgales hokejistu uzvaru ar 7-2. Nu, atgādināsim divus vārdus šajā mačā guvu gan Artjoms Ogorodņikovs, gan Olafs Aploks. Nu, ja pirmais mača periods noslēdzās vēl ar neizšķirtu 2-2, otrajā trešdaļā Zemgales hokejists guva 3 bezatbildes vārtus. Taču trešajā periodā Zemgales hokejists turpināja izrādīt savu pārsvaru šajā spēlē, guva vēl divus vārdus. Un četrās abu komandas tikšanās reizēs šajā sezonā izcīna pirmo uzvaru. Un līdz ar to apsteidz Ozolnieku Monarhs hokejistus arī turnīra kopvērtējumā, līdz paceļās uz trešo vietu. Atgādināsim, šis Zemgales hokejistiem ir arī trešais, jau sastā uzvarētā spēle pēc kārtas. Nu, līdz ar to šis mačs ir noslēdzies, un tad jau tiksimies kādā no nākamajām Bestfor Sport Latvijas čempionāta tiešraidēm.
again.